Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā gadsimtu senas rotaļlietas un tādas, kas ražotas pagājušā gadsimta 90. Gados. Tik plaša kolekcionāra Jāņa Bites kolekcija divus mēnešus būs apskatāma Bauskas muzejā. Izstāde rotaļlietu stāsti arī palīdzēs Ukrainas karā cietušajiem, jo sestdienās ie izstādē būs par ziedojumiem Ukrainas atbalstam. Katras paudzes bērniem bijušas savas iemīļotās rotaļlietas, bet kolekcionāri Jāņa Bites apjomīgajā kolekcijā apskatām vairāki tūkstoši rotaļlietu. Katrai esot arī savs stāsts. Tāds ir arī nelielai koka lidmašīnai, kas tapusi otrā pasaules kara laikā Jaunjelkavā. Blakus Vācu armijas štābam rotaļājās mazi bērni un Vācu armijas virsnieks un koka pagals izgreba lidmašīnīti ar Blakus tur bija lidlauks un uzdāvināja latviešu puikam. Kolekcionārs RTV stāsta, ka kolekciju sācis veidot pirms 11 gadiem, kad secinājis, ka rotaļlietu mūžs ir ļoti īs, jo tolaik vēl mazajam dēlam ļoti ātri saplīsts mēnes visur gājies. Rūpnīcas straumi ražoto rotaļlietu klases tagad kolekcijā ir visai plaša. Tomēr interesantākās ir vissenākās spēļu mantas. Starp tām arī kāda lokomotīva, kas varētu būt ražota pirms vairāk nekā 100 gadiem. Kad ielēja iekšā petroleju, šeit ir degļi un lokomotīvas sastāvā ir ūdens un degļi uzkars tvaiku un lokomotīva pati brauc uz priekšu. Tad iznāk tā kā īsta lokomotīva? Jā, pa tejieni nāk tvaiks ārā un te ir švilpīti un iespējams, kad ir bijis arī vesels sastāvs. Līdzās senajām rotaļlietām, no kurām vairākas izgājušas arī Sibīrijas ceļu, arī gadsimta vidū ražotās krāšņās lēles, galda spēles, restaurēta gan netiekot neviena rotaļlieta. Tādējādi ļaujot ikvienam sejus tas stāst. Šis tas ir kaut kas arī bērnībā ir bijis, bet es neteikšu, ka daudz kas ir ļoti daudz neredzētu mantu. Kas tev no šitām mantiņām, kas te muzejā izliktas, patīk vislabāk? Mašīnītas. Tev vispār patīk mašīnītas? Jā. Labāk nekā lēlītas? Jā. Izstāde rotaļlietu stāsti jau paviesojusies vairākos Latvijas muzejos, bet baušķiniekiem nācies gaidīt līdz atsaus Covid-pandēmijas ierobežojums. Savas korekcijas ieviesas arī Krievijas iebrukums Ukrainā. Jānis Bita mums savā laikā uzdāvināja lēlīti maziņu, un mums bija tāda iecēra taisīt izstādi un lēlas dzimšanas dienu tieši šai lēlītei. Bet sakarā ar šiem te apstākļiem, kas pat laban ir, mēs nospriedām, ka laikam tas nebūtu īsti labi. Izstāde rotaļlietu stāsti Bauskas muzejā būs apskatāma līdz maija beigām. Sestdienās kopā ar biedrību laiks jauniešiem notiks bezmaksas radošās darbnīcas, bet izstāde sestdienās apskatāma pret ziedojumiem Ukrainas atbalstam. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.